Atzinības krusta virsniece Ilmas Vilāne dzimusi un augusi Neretā, bet nu jau ilgu laiku viņas mājas ir viesīta. 15 gadus Ilma strādā viesītes muzejā Sēlija, 8 gadus no tiem būdama muzeja vadītāja. Teju 40 dzīves gadi gan aizritējuši pedagoģijas nozarē. Ilma bijusi gan ķīmijas, gan bioloģijas, gan maiturības, gan kultūrvēstures skolotāja dažādās izglītības iestādēs, bet pirmo pieredzi muzeju lietās viņa ieguva viesītes vidusskolā, veidojot skolas muzeju. Gadu gaitā viņa bija uzkrājusi lielu pieredzi, tāpēc, kad 2000. Gadā pašvaldība nolēma dibināt viesītes muzeju un piedāvāja Ilmais Vilānei vadītājas vietu, viņa neatteicās. Tas sākums bija tāds, ka tā bija tukša telpa viena kultūras pilī, kur mēs sanācām kopā un domājām, ko tad lai dara, jo naudas nav un arī priekšmetu arī nekādu nav, bet tad tie pamazām sāka nākt kopā un izveidojās tā ļoti interesanti, ka neko tā īpaši, bet meklēt nevajadzēja, jo tikai pabilstot kādu vārdu, šie priekšmetiņi paši saradās. Ilmai iegūta pieredze dažādās nozarēs, un viņa atzīst, ka šī zināšana bagāža lieti noder vadot muzeju. Pirmie gadi, var teikt, bija diezgan grūti, jo, ja es padomāju, kāds tagad ir budžets muzejam, tad tajā laikā tas bija 700 lati. Un 700 lati ar tiem bija visu jāizdara. Ilma kopā ar kolēģiem tika galā un 15 gadu laikā ir tapis vērienīgs muzejs ar trim nodaļām – mazā bānīša kompleksu ar amatniecības centru, Mārtiņa Buclara fotogrāfijas kabinetu, kā arī Paula Stradiņa skolu. Tieši mediķis un profesors Pauls Stradiņš ir uzskatāms par vienu no ievērojamākajiem viesītes novadniekiem, tādēļ viņam veltīta vesela ekspozīcija. Pašlaik Ilma kopā ar kolēģiem aktīvi vāc informāciju un veido Paula Stradiņa dzimtas koku. Muzejā līdzās dažādiem no apkārtējiem iedzīvotājiem iegūtiem medicīnas eksponātiem atrodamas arī Paula Stradiņa personīgās mantas, no kurām vislielāko uzmanību parasti piesaista viņa portfelis, ar kuru viņš devies savās ārsta vizītēs. Tieši ar Ilmas Svilānes gādību vecā skolas ēka joprojām ir dzīvības pilna. Tajā atrodas gan krājuma telpa, gan Paulam Stradiņam un medicīnas vēsturē veltītā ekspozīcija, gan citas vēstures liecības. Ilma rūpējas, lai katrs, kurš ienāktu muzejā, sajustu senatnes gaisu. Lai to panāktu, tiek meklēti, atjaunoti un saglabāti dažādi seni priekšmeti, kurus citi vieglu roku vienkārši izmestu ārā. Tas ir milzīgs smags, var teikt, melns darbs dienā, un stundām ilgi ir jāsēž strādāt pie šiem priekšmetiem, jo tie visi ir jāapraksta, nerunājot par to, ka tie ir jāsagatavo, jātīra un katrs prasa uzmanību, un par katru ir kaut kas jāzina pateikt. Lielu uzmanību Ilmas Vilāne velta Sēlijas popularizēšanai. Viņa iesaistījusies Sēļu kluba darbībā un priecājas par to, ka Latvijā veiksmīgi darbojas arī Sēlijas novadu apvienība. Lielu atbalstu Ilmai sniedzis akadēmiķis Jānis Stradiņš. Akadēmiķis Jānis Stradiņš ir tas cilvēks, kurš tas šo Sēlijas ideju mums ir pamatā licis mūsu darbībai. Strādājot ikdienā darba gaitās, es ļoti bieži atceros akadēmiķi Jāni Stradiņu, un tad, kad es nezinu, ko darīt, tad es atceros to, ko viņš ir rakstījis, un to, ko viņš ir teicis Sēlijas kongresos, un man tas ļoti palīdz. Ilma lepojas ar saviem bērniem, meitu Ingu un dēlu Andri, kā arī saviem četriem mazbērniem. Viņas ģimenē ik viens nes sirdī patiesu mīlestību pret Latviju. Runājot par šo te patriotismu, man pirmkārt jāpiemin dēlu, jo viņš ir Latvijas armijas darbinieks, strādā Latvijas armijā, un prīžam viņš mani pamāca, kā man vajadzētu rīkoties, kurā brīdī, jo viņam tas ir, var teikt, asinīs, un tāpēc man ir ļoti liels prieks, jo viņš varbūt ņem piemēru no mana tēva, kurš bija leģionārs, un es zinu, ka pēc viņa nāves mamma vienmēr lika, lai es aiznesu viņam leģionāru dienā vienmēr ziedus, jo viņam bija ļoti, ļoti svarīga Latvija, un izejot visus tos melnos laikus cauri, viņš vienkārši strādnieks būdams saprata to Latvijas būtību un nepieciešamību. Muzeja Sēlija vadītāja atzīst, ka viņai bijis liels pārsteigums saņemot ziņu par to, ka viņai piešķirts atzinības krusts. To uzzinot, man bija tāda dīvaina sajūta, jo es domāju, ka ir kaut kāds pārpratums. Tas ir tāds uztraukums, tāds, šķiet, tāds gods, kas
kas, es nezinu, kā pret to izturēties. Ilma sniegusi būtisku ieguldījumu muzeja attīstībā, bet viņas darbas pers ir neizbeidzams. Ilmai jau padomā jauni mērķi – izveidot ekspozīciju par viesītiešiem Latvijas brīvības cīņās, kā arī pabeigt ekspozīcijas veidošanu par vēl vienu izcilu Sēlijas novadnieku – veco stenderu. Sandra Paigļkāne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.